Mensch. Nu, viņš izņemts. Tagad atpakaļ uz viesnīcu, salasīt drupagus un paēst. Vienkārši atpūsties un vakarā nākšu atpakaļ. Es dotos uz startu, jā. Viss ir labi. Nu, ko? Mandas salasītas tagad tikai jāiet. Numuriņš ir kastai. Jā, tas ir šeit. Un briedim pakaļ ir tur. Nu ko, labdienītiem sākt. Nu ko, pirmais autobus aizbrauc. Un tas ir 11:00. Nu, mēs tam atbraukuši startiņā. Pūkstens gan ir 12:00 salītā un nav noga veselajā. Nu ko, pēc brīdiņa sāksim, nu pagaidām ir augsts, kad ir rokas pat trīc, cik augsts dotajā brīdī. Un šitādās kostīmiņos jābūt, lai ode nenograuž nos. Vai nu tā? Ārprācīgi, pagaidām tik augsts. Nu, nekā stūņās sāk skriet, būs silts. Laiks ir 20 sekundēm, maz video, it's fine, talking to camera. Ko, atpēl takas uz priekšu. Cilvēku līnītēm, ātri mūs iedalās jau. Taka šauri, jūt tik pāri. Purvi kalnos, saknes visu līdzīgi kā Zviedrijā, bet tā smuki saltāri nenogāja, lai jā, kalnos atspīd visu var redzēt. And now for the YouTube smile. Bet viens naktī. Saulīt spīd uz kalni. Jau tur ir nakts skriešana. Es plāru loku. Saulīt ir visam augstu. Jau, kas nemaz lejā nenogā.
Hi. Uz brīdi nogāja lejā, pazuda pilnībā. Tie tevreds pēc pulksteņa, viņiem būtu jāsāk arī nākt augšā pēc brīdiņa. Pagaidām tāds patumš atkal palicis. Arvien biežāk un biežāk satiekam 160 iekus. Viņiem pusdistants vēl mums vēl 80 km. Bet biežāk un biežāk satiek. Nu, kādi cimti. Sauli tāļa nelienā rābēs. Nākonies palicis, bet lietus nelīgs par mani. Kāpēc pagaidām vēlas, ka... Dieva cilpiņš jūt apmakusies. Tad viņas visas tādas vajag akmeņinās. Vajag viņa kājām jāskatās. Viegli izmešķīt tikt kāds. Viņš nedaudz mainās. Tāpēc tāds akmeņiens vēl. Lieliem akmeņiem. Nezinu, kādiem jāskatās. Vajag akmeņiens tas tāpēc vēl esi šeit. Ļoti akmeņiens. Apsēties praktiski nevar. Mušas nodi virsu uzreiz. Ja tīpaši apakšējā daļā. Pratiski melns uz kājām uzreiz un rokām. Nīpaši uz kaklu, patās virsu. Tā nu, skrienam pa kalna korīti. Dabās pusēs ir ielējis. Dikti mākoņus, mākoņus palicin augšā un augšā diezgan stipri, augsti. Jūs pat nevar iedomāties, kā šito čekpaņķinu gaidu. Te būšot kaut kāds normāls ēdienas pāri, kas bija gurķi, šokolāde un banāns nekā vairāk. Ceru, ka šitais būs labāks. Un to kumģis sastrēkojies. It's definitely more time consuming, because you're tired already. Nu, vat, es gribu no checkpointa vidē, jā, pārģērbos un tā tālāk.
Mēģināsim tik līdz galam 51 km palicis vēl kaut kur. Nu jau varbūt, ka 50, bet... Viņš tāds pats kā Latvijā, ne ar ko nešķiet savādāk. Odi, ko ir šausmīgi nevis. Diki, diki. Īpaši tie pie pūruku un itrāks. Uzreiz daudz odi. Slēpošanas prasa. Lieliem apļiem te izskatās un sataisīt. Šitā taka šajā brīdī vēl tīri neko. Bet vispār lielākā daļa taku ir šausmīgi akmeņains. Akmeņains un sakmeņu pilns nelīdzenis. Ļoti grūti kājas nolikt īpaši. Tagad, kad piekusušas jau. Jā, 40 km, kaut kas mazāk mārtums, 37 kaut kur. Mēģin iet skriet, bet nu kājas pakmaņiem tā pinās, ka maz nedēkās. Bet ceļās mēs augšā tik augstu. Tā jau tikai tas takas viņiem visas iztās vairāk paredzētas ziemas. Laikam, kad cilvēki vai no slēpēm vai motocikliem brauc kaut kam tam līdzīgiem. Dabūju drusklējā no kalna noskriec. Nu tā, ka principā nemainās, kāda itāda ir. Pagaļ šitiem vismaz ērtāk nesitās kājas. Bet tur blakus negaidz sākās. Pērkons dūts un zibeņo, man liekas, jau šitais nākuši to pusi. Droši vien, ka nesāksies lietas arī šeit tūņās. Mūžīgās trepes nebeidzās un nebeidzās. Nu jau man liekas vairāk kā pusstundu, eju pa trepēm augšu un skatos viņus raukšā, zigzagos aiziet vēl tālāk. Kāpjam kalnos vēl projām pa tām trepēm un tagad tāda daciņa. Došiņi mani aizvadīs vien uz to akmens krāvumu dielo tur. Vai nu otrs variants. Aizdīs uz to, kas ir pretējā pusē, tur. Pagaidām neesam pārliecināts. Uzkāpam kaut kādā kalna pārējā starp kalniem. Viens gan otrs. Saule izdīt ārā, pirms tam bija lietus. Kalnos augšu. Laiks jāiet, bet tā kaukšu, un tur aizgriežos projām kaut kur. Pēc 3 km būs checkpoint arī diena. Nu, dodamies no pirmspēdējā lielā checkpointa augšā dikti. Augsti jāiet tur kalnos, tur pēdējie divi kāpumi kopā tur ap 21 km. Pēdējais gabals jāņem, jāsavācās un jātipinās. Nu, skati jau, protams, skati smuki. Jau nebūtu jāskien augšā slēpošanas trasi. Būtu pavisam labi. O, tur augšā jātiek. Tā, nu, pirmajā kalniņa augšā. Tagad jāskrien lejā no šitā kalniņa, un tad vēl viens kalniņš, bet kopā 18 km vēl paliku, ko noskrīt. Baltu ziemļu griežu sadzēšu. Nu, 16 km paliku. Tagad uzlēja kāds brīdis, tad kā laukšā, un tad jau finišs.
Nu, pa trijām stundām vajadzētu paspēt. Vai nu līdz beigām 12 km palika. Te būs gabaliņš taisni, te būs kalnā. Es pieļauju iespēju laikam, ka tas būs šitais, kurā jāskain augšā un lejā pēc tam būs. Jāmēģina pēc iespējas ātrāk plaktumu noskriet, lai ātrāk var nofinišēt. Līdz finišam 10 km palika. Viņi, diemžēl, kalnā tur daļa iet uz augšu un tur lejā no kalna. Un tagad, protams, taciņas, pa kurām var skriet visi smukas, gludas. Nu, labi, vismaz es beigām pārēs neķerās. Pēdējais kāpiens augšā. Nekas nemainās. Ir super duper akmeņi, saknes. Vienkārši pilnīgs. Bet... Pēdējais gabaliņš uz leju. 6 km var palikt, bet sviniš pa kalnu lejā. Tā, ka diezgan labi šeit izskatās, ceru, ka visu ceļu viņu tāda būs. Tad vieglāk noskriet lejā. Tā, viens kimits, kilometrs palicis. Var dzirdēt finišu jau zvanus. Kur redzēt, jau var tur tūmā, jo... Pavisam, pavisam drustiņu palicis. Thank you. Thank you. Tässä vaiheessa vaan kertoo, että odottelemme satamainen ensimies Erik Wärmi.